Kas ir noticis? Ir parakstīts memorands par savstarpēju sadarbību medījumu un dzīvnieku postījumu samazināšanā starp Baltijas valsts mežiem un visām trim mednieku organizācijām. Ar to mēs arī sāksim un mūsu Mārtiņu Gūtmanu mēs gribētu dot ar pirmajam vārdu. Esmu Mārtiņš Gūtmans, uzņēmumā struktūra vienības LV mežsaimniecība mežkopība direktors un man tas pamats uzdevums ir izaudzēt ražīgas, kvalitīvas un veselīgas mežaudzes. Un vēlēs visiem ir skaidrs, ka to var izdarīt mežu atjaunojot, mežu kopjot, aizsargājot, bet manuprāt, kas vēl ir nozīmīgi, ir sadarbojoties ar medniekiem, lai šo mērķi sasniegtu. Un tas jautājums, uz ko mums ir bieži jāatbild, un ir dažāda diskusija, vai šo ražīgu, kvalitīvu, veselīgu mežaudžu izaudzēšanu var apvienot ar mediju saimniecības organizēšana. Un šo jautājumu nevar atbildēt meža īpašnieks. Nu, uz to var atbildēt meža īpašnieku un medniekam apsēžoties pie galda, diskutējot, vienojoties. Un tas, ko mēs 12. Gadā darījām, mēs patiešām apsēdāmies un sākām runāt par šiem jautājumiem un arī salikām tās prioritātes, ka viss jautājums mēs nevaram atrisināt, bet ir kaut kādā veidā tas solījums jāiet uz priekšu. Un pirmais, ko mēs vienojāmies, ir apzināt esošo situāciju, kas tad veicina šos bojājumus, meža dzīvnieku bojājumus, un ar ko būtu jāsāk strādāt. Un to, ko mēs redzējām, ka jāsāk strādāt ar medību infrastruktūru, saprotot, ka tas ir gan barotavas, gan piebarošanas lauciņi, gan sālslaizītavas, gan arī medību toļi, kā tas tiek izvietots un kāda ir situācija. Un, lai raksturot to situāciju, varbūt caur bildēm, nu, mēģināšu parādīt, ko tu mēs saskarāmies. Nu, ja mēs runājam par barotavām, tad mēs saskaramies situācijas, ka barotavs tiek ierīkots uz atpētni, tādā veidā tas gan bojā šo atpētni, gan ierobežo pārvietošanos un veicu meža apsainīšanas darbu veikšanu. Tāpat tās ir vietas, kur barotavs tiek ierīkot jaunaudzē. Tādā veidā jaunaudze vai daļa jaunaudzes tiek nopostīta. Saskaramies ar situāciju, kad barota tiek izvietota, ja pierīkot uz meža autoceļu, tādā veidā bojājošu autoceļu, šeit var redzēt, ka ir siens, visdrīzāk, ka braucot no mašīnas ērtāk, ir viņu izmest ārā. Te var redzēt, ka ir vienkārši ceļa malā. Šī joslā izgāsts materiāls un tādā veidā tiek bojāts meža autoceļš. Un te arī ir bijusi ierīkot barotava sangarā, arī tādā veidā ir bojāts meža autoceļš. Uz nobrauktuvēm, kas arī pirmā kārtām tiek bojāt nobrauktuvu, tādā veidā arī ierobežo mūsu meža apsainīšanu darbu veikšanu. Saskaramies ar situāciju, kad arī aizsargājumās teritorijās, kur ir termiņā ierobežot barotavu ierīkošanu, šis barotavs tiek ierīkots, neievērojušos ierobežojumus. Un tāpat tā saskaramies ar situāciju, kad varbūt visi šie nosacījumi, teiksim tā, no meža infrastruktūras, mežaudžu bojājumu viedokļa nav riski, bet savukārt ir ievērota šī barība, kuras satur, nu, kaut kāds maisus, un tie maisi vienaldzīgi pēc tam palikt tur mežā, un meži tiek piesārāts. Arī sālslaizītavām saskaramies ar situāciju, ka bieži vien tā ērtākā vieta, kur var izvietot sālslaizītavu jaunaudze, un tādā veidā veicinot, piesaistot šos pārnešus šajā jaunaudzē, veicinot šos bojājumus. Ja mēs runājam par medību torņiem, ko mēs saskaramies, Nu, tad viens, kad šie medību torņi tik ierīkot augošos kokos, tādā veidā viņus bojājot. Protams, ka mežs aug un kādā brīdī plaks esošā jaunaudze sāk traucēt, un tad tiek bojāt augošie koki, ka šī gadījumā ir apsaiģēts galotnes kokiem. Traucē šie ierīkotie medību torņi, lai uzturētu meža autoceļu. Ka šajā gadījumā, ka tornis ir izvietots uz meža autoceļa segas, nu, šajā gadījumā greiteris, lai uzturētu ceļu, nākās viņam apraukt šo tornis, tādā veidā tas nākotnē rada bojājumu šim meža autoceļam.
traucē eksploatāciju. Nu, mēs būvējam apriešanās laukums, mežu autoceļu galos, lai kopvedējs varētu apgriezties pret mednieku, kas ir saskatījuši par lielisku iespēju tur uzbūvēt medību torni. Nu, un tāpatās ir vietas, kas mums konkrēti šis attēls, kur ir stīgas, kuras mums ir jāizmanto mežā ugunsdzēsības, mežu ugunsgrēka gadījuma operatīvai rīcībai, bet jo šīs stīgas ir sabūvēti šie tornīši, tad tas būtiski kavēt šo operatīvo rīcību. Nu, un tas, kas, ko mēs arī saskatāmies, vienmēr tiek izvērtēts arī tas estētiskais, no estētiskā viedokļa. Nu, arī ar šādu medību torņi ir Latvijas valsts mežos. Un nākošā lieta tas ir šaušanas stidziņas, lai iekārtotu konkrētu teritoriju medību vajadzībām, tiek ierīkot šaušanas stidziņas. Un ir gadījumi, ka patiešām nu, tas tiek, teiksim tā, šī intensitāte un stīgu ierīkošanas blīvums ir tāds, kad esošā jaunā uz jau tiek komitīgi bojāts, tā kā šī bildē tas ir redzams. Un, protams, ka tā kā no otras puses, ja mednieks paskatās šo situāciju, ja nav šie vienotie nosacījumi, tad bieži vien veicot meža apsaimniekušanas darbus, tas ir gan piemēram, augstas gatavotājs, lai iebrauktu mežā vai mežastrādes darbus vai meža infrastruktūras darbus, kad ir jāpārtīt kāds grāvis, ja ir šie tornīši novietoti, nu, tad viņas, protams, mēģina pārcelt. Nu, bieži vien tas tiek darīts ar tehnikas palīdzību, un tad situācija tāda, un tad mēs diskutējam ar medniekiem, kad mēs iegūtīju laiku resursu, izveidot tornīšu pēc pāris gadiem, mēs viņus esam salabūkuši. Un atgriežoties pie šī jautājuma, vai var apvienot, es teiktu, ka jā, un pie nosacījuma ir puses vienojās par šo sadarbību, un tas, ko mēs šobrīd, strādājot kopā ar mednieku pārstāvušām organizācijām, esam izstrādājuši šos vienotos nosacījumus, gan barotavu, piebarošanas lauciņu, medību torņu, zāles laizītavu, šaušanas stīgas ierīkošanai, teiksim, lai organizētu mediju saimniecību, un tad šā laikā, lai tas netraucētu meža apsaimniekšanas darba organizēšanai. Un tas šodien, tas mums, mēs redzējām kādā veidā, nu, tā kā Tomas teica, tas vienlaicīgi ir izglītojoši, un tai pašā laikā arī izdiskutēt visus neskaidrus jautājumus, tad varbūt to kārtību, kā mēs gribam piedāvāt sākumā, tad īsti pieskārties šim memorandam, tad Gunts no savas puses patiešām ja profesionāli līmenī izstāstīt par šiem nosacījumiem un turpmāko rīcību, kā mēs tad plānojam šos nosacījumus ieviest praksē un beigās tad diskusiju par šiem jautājumiem. Ko es gribētu teikt, manuprāt, gan šis te memorandas, gan šie te nosacījumi, kas ir tapuši, nu, tas ir tāds kaut kāds jauns līmenis vai solis uz priekšu attīstībā un sadarbībā, un ne tikai medniekiem, bet arī varbūt Latvijas valsts mežiem, jo es pieļauju, ka kaut kādus gadus atpakaļ tiksim, medniekiem šādi te nosacījumi varbūt kā asociētos tikai un vienīgi ar Latvijas valsts mežu spiedienu, ka tas ir lielā monopolista spiediens, kuri uzstāda kaut kādas neizpildāmas prasības medniekiem. Šobrīd es domāju, ka tā situācija ir pavisam cita. Ir mainījusies gan, tā varbūt netik daudz mainījusies, bet mednieki ir spējuši noticēt tam, ka Latvijas valsts meži savos mežos redz medniekus un redz Latvijas medniekus, nevis to tikai kāro, kā atbrīvot platības, lai viņus atdot kādam citam, ka ir šī te ilgstošā sadarbība. Domāju, ka mainās arī mednieku domāšana un izglītības līmenis no bezjēdzīgas vai bezgalīgas dzīvnieku skaita celšanas blīvuma paaugstināšanas, lai būtu garantētas un vieglas medības līdz tam, ka sāk domāt vairāk par kvalitāti un sāk tomēr arvien vairāk un vairāk rēķināties arī ar citām saimniecības nozarēm, kas ir pilnīgi normāli. Un
No mūsu puses, no Latvijas mednieku savienības puses, man ir tiešām liels gandarījums, ka tas darbs, ko mēs iesākām pagājušajā gadā ar šīm te medījumo dzīvnieku piebarošanas vadlīnijām, ka mums atradās dzirdīgas ausis vai partneri, kur bija ieinteresēti sadarboties konkrēti arī Latvijas valsts mežu personā, kuri iesaistījās šai darbā, jo bez jūsu cilvēku atbalsta un palīdzības tas darbs noteikti nebūtu iznācis tik labs, un ka šīm te vadlīnijām ir arī kaut kāds reāls turpinājums, nevis viņas ir tikai uz papīra, bet jūs esat atraduši iespēju, kā viņas iestrādāt savos nosacījumos, kas ir līguma pielikumi, pieļauju, ka turpmākais ceļš varētu būt, ka arī teiksim, dabas aizsardzības organizācijas, iespējams, viņas var izmantot kā bāzi tam, kā būtu jāliec piebarošana aizsargājumās teritorijās. Tas pats noteikti ar privātiem īpašniekiem, meža īpašniekiem, lauksaimniekiem, ar viņiem visiem jārunā un tikai šāds te dialogs un normāla sadarbība, es domāju, ka ļaus medībām Latvijā pastāvēt, varbūt arī turpmāku laiku un noturēties pret šo te spiedienu, kas šobrīd ir, ka mednieki neko nekontrolē, mednieki neko nespēja ietekmēt un ir jāļauj katram īpašniekam pašam uz savas zemes visu regulēt un šo te dzīvnieku vienkārši, es pat neteiktu, ka medīt, bet izšaut. Tā kā man ir prieks par šo te dokumentu, tie skaidri spēles nosacījumi abām pusēm un tas ir pats galvenais. Latvijas valsts meži zina, ko viņi grib, medniekiem ir skaidrs darīs tā, būs tā, darīs tā, rēķinies ar sekām. Un tas ir pats svarīgākais, ka šie spēles nosacījumi skaidri. Attiecās uz šo projektu, tad, kamēr mežā būs viens dzīvnieks, viens zvērs, tikmēr būs postījumi. Un svarīgi ir tieši tā salāgošana, tā sadzīvošana tiem dzīvniekiem, medniekiem un meža īpašniekiem. Es arī domāju, ka šis ir ļoti labs darbs no vienas puses, kad ir skaidrs zināms spēles noteikumi. Un arvien vairāk paceļās tagad sarunas starp meža īpašniekiem, medniekiem un vēl pārējiem, kas nodarbojās mežā. Un no vienas puses tas ir labi, no otras puses atceroties, kā mēs medījām 10 gadus atpakaļ un vairāk, tas administratīvais sloks medniekiem kļūst arvien lielāks un lielāks. Un es šeit arī redzu zināmas, var teikt, tādas bažas. Ne jau tajā izpratnē, kad tas viss nav skaidri uzrakstīts, bet cilvēku interpretācijā man, piemēram, ir bažas par to, ka viens otrs valsts mežu darbinieks var drusiņ savādāk tulkot to memorandu, nekā viņš ir paredzējis. Ja? Un tāpēc mēs arī runājot pirms parakstīšanas nopietni, domājam par to, ka šim memorandam jābūt kā tādam izmēģinājumam, kad pēc kaut kāda gada mums noteikti ir jāsatiekās un jāpaskatās, kā viņš reāli strādā. Es domāju, ka mednieki gribētu arī vēl šo to vairāk no meža īpašniekiem, konkrēti no valsts mežiem, kuriem gan ir resursi, gan ir iespējas. Tas viens no tiem punktiem varētu būt tāds, ka vajadzētu kaut kādu programmu stīgu tīrīšanā, jo reāli tagad iznāk, ka vienā otrā vietā mednieki iztīra stigas, lai viņi varētu pamedīt tikai meža īpašnieku vietā, faktiski, kuras varbūt viņiem būtu jādara, varbūt to var darīt arī kopīgi. Otrs moments, piemēram, kad varbūt, ka tomēr caur šo memorandu varam mēs arī iedzīvināt to, ka šeit iesaistīt vēl arī meža strādātājs tajā nozīmē, ka tomēr tajā bauru laikā, sestdienās, svētdienās un naktīs bauru vietās, kad ir brieža bauras, varētu aizliegt meža strādu. Nu, tie būtu tādi kopīgi darbi, kad to rezultāti jūs gan viens, gan otrs. Un, protams, kad es arī esmu diezgan liels meža īpašnieks, var teikt, un es pilnīgi saprotu to, ja kāds bez atļaujas manā mežā kaut ko uzbūvē,
tad man tā reakcija ir droši vien vēl trakāka nekā valsts mežiem būs tā reakcija, bet savstarpējās sarunas, savstarpējā mednieku un meža īpašnieku un zemes īpašnieku attieksmi vienam pret otru, es domāju, ka palīdzēs gan saglabāt medības kā tādas, gan turpināt varbūt medības tādā jaunā kvalitātē un, un lai visi būtu apmierināti. Es gribētu teikt liela paldies par paveikto darbu Latvijas valsts mežiem. Tas ir izdarīts profesionāli un ļoti kvalitatīvi. Otkārt, komisija jau norādīja ļoti zināmā mērā pašu personības dubultošanās, bet šajā gadījumā varbūt ir faktiski trīskāršošanās, jo es vēl pārstāvu Latvijas mežīpašu kombināciju. Un šis te paveiktais darbs, es uzskatu, ka runāšu arī ar mežīpašnieku biedrības vadītāju mežnieku par to, ka varētu ņemt šo te konkrēto memorandu arī par pamatu, lai šīs te vadlīnijas tiktu arī iestrādātas attiecībā uz privāto meža īpašnieku mežniekiem. Tas būtu, teiksim, tāds labs pamats, lai varētu izveidot tādu vienotu spēles noteikumus maksimāli lielā teritorijā, tikai valsts mežos, bet arī pēc iespējas lielā arī privāto īpašnieku meža teritorijās. Ja. Otra lieta, pēc šītai, protams, parakstītā memorāla, es domāju, ka ir jādara liels darbs arī mednieks pārstāvšu organizācijām, lai varētu mednieks ar šo te katru mednieku maksimāli iepazīstināt, jo ne jau katrs pieredz mednieks būs izlasījis to, kā to visu, tiksim, maksimāli saprotam novadīt līdz cilvēkiem. Tāpēc arī Tomas minēja, mēs esam jau sākuši un sarunas par to, lai izveidot tieši tādu, nu, savā ziņā pamācošas video, lai cilvēki būtu vieglāk izprast, tieši to, kādā veidā šīs nemanāts ir ieviešams dzīve. Tā jātara pareiz, kā es liekiet piemēram. Mēs esam savas kundas Šepaniks un esam jūs pasākuši konkurētās medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumiem. Tātad mediju torņu izveidz vispārīgie nosacījumi, aizliegt augošu kokos dzīves naglas, kā ir citādi vēl bojā. Augošu kokus drīkst izmantot tikai torņu trepju asfaltēšanai un arī specializētu sēdēju ierīkošanai, pie tam paredzot mizas aizsardzību. Pēc torņa eksploatācijas beigām tie utilizējumi izraujot metāla elementus, sazādījot īsākos gabalos par vienu metru un izklētījot mežaudzē. Nu, tiemžēl mēs diezgan bieži saskaramies ar šādiem torņiem kā attēlā, kas ir atstāts sabrukšanai. Mēs paši visi zinām, ka sabiedrība apmeklē mežu sēņojot un kaut kādu bērnu kāp tādā torņī, un tas savā ziņā ir arī bīstami. Meža apsaimniekušanas un meža infrastruktūras uzturēšanas darbiem traucējuši torņi pēc uzņēma norādījumu un turpmāk būs jāpārzīt. Mediju torņi izvietas nosacījumi mežaudzēs un laucēs. Gan stacionāri, gan pārvietojami torņi pieļaujami ievērot vispārīgos nosacījumus, papildus nosacījumi šī gadījumā vairāk no. Mediju torņi izvietas nosacījumi gar meža autoceļiem ar sangrāvi. Drīkst ierīkot gan stacionārus, gan pārvietojamus torņus no ceļa klātnes malas līdz mežaudzēju. Ierīkojot uz grāvi, to ir kā redzams attēlā, jāievēro viens no diviem kritērijiem, respektīvi tajos gados, kad mūsu uzņēmums būs veicis ceļa uzturēšana, sangrāvi izpļaušana, medniekam būs jānodrošina zāles apļaušana visā grāvi platumā, pirms un pēc toņa, kā arī zem toņa, kas nebūs nopļauts ar traktoru tehniku. Vai arī otrs kritērijs, toņas drīkstēs atrasties tikai no 1. Oktobra līdz 1. Aprīlim, iepšu tas jāsprot tā, ka vai nu pārcelt toņīti malā, kas netraucē izpļaut grāvi traktoru tehnikai, vai arī nodrošina pats nopļaušanu. Uz grāvi ierikotiem toņi arī nedrīkst traucēt ūdens aizrodi. Uz bērnus ierikotie toņi bez papildus ierobežojumiem. Tā kā šajā attēlā ierīkos toņus, tad būtu aicinājums, kā vajadzētu ierīkot toņus arī turpmāk, kas būtu vismazāk traucējušies. Mums no ceļa uzturēšanas viedokļa, kā arī mednieku nebūtu jādomāt pļaušanu vai arī cilāšanu toņus. Mediju toņu izvēlēs nosacījumi, kad meža autoceļiem bez sangrāvi. Toņu drīkst ierīkot no ceļa klātnes malas līdz mežaudzei, un tāpat kā iepriekšējā gadījumā ir jāievēro viens no diviem nosacījumiem,
vai nodrošina pēc mūsu pļaušanas atļaušanā, nenopļautot tevis atļaušanā torni, vai arī pārvietot torni, lai netraucētu traktoru tehniku ir nopļauta. Medīja, protams, izveidz nosacījumi pret dabiskajām brauktuvēm. Rīgas piepīkot tonis netuāk no par vienu metru iebrauktās sliedes malas, pie tam vēl nodrošināt netraucētu mežstrādes vai citas tehnikas pārvietošanas. Medīja, protams, izveidz nosacījumi uz stīgām ar mineralizēto joslu. Pieļaujam tikai pārvietojumu toņu ierīkošanu. Uz mineralizētās joslas līdz 1 metru attālumu no tās tonis tiks atrasties sezonā no 1. Oktobra līdz 1. Aprīlī. Tas vairāk saistīts ar ugunsdrošību, lai nebūtu tas tonis izkalpušais kā uguns pārnesējs pāri uz nākušo kvartālu. Lielākā attālumā par 1 metru no mineralizētās joslas tonis var atrasties bez ierobežojuma, ja nosacījumi, ka tā novietojums netraucē tehnikas pārvietošanu. Medību toņu izveidz nosacījumus stigām ar mineralizētu joslu. Pieļaujam tikai pārvietojumu toņu ierīkošanu. Uz stigas toņus tiks atrasties sezonāli no 1. Oktobra līdz 1. Aprīlī, arī tiešā sakarībā ar ugunsdrošību. Bet šeit ir izņēmums tāds, ka norādīto termiņu drīkst neievērot, ja ir dabiski apstākļi, kas ļauj kurā laikā apbraukt toņi, kā šī attēlā tas ir redzams, ir iebraucis uz lietas apkārt. Gan ugunsdzēsības mašīnām no problēmas operatīvi pārvietoties. Medīja, ko ir izveidz nosacījumu stigām uz ankrājumu. Rīkst ierīkot gan stacionārus, gan pārvietojumus toņus, krāvi gultnēm un garbas joslā, uz stigas, kas ir pa vidu, tur nedrīkst un neierīkosim turpmāk toņus. Toņa konstrukcija nedrīkst traucēt arī ūdens aizdoti uz grāzi. Medību toņu izveidz nosacījumus grāviem un stigām ar grāvi. Rīkst ierīkot gan stacionārus, gan pārvietojumus toņus. Rīkst ierīkot grāvi gultnē un uz bermas, kā redzams attēlā. Šādi ierīkotam toņiem, toņas nedrīkst traucēt ūdens aizvedi. Uz atvērtnes netuvāk par 6 metri no grāvi krotas, kā šajā attēlā, kā redzam arī ir iebrauktas sliedes. Nevienai tehnikai, ne operatīvai, ne arī mežstrādes tehnikai tāds toņus netraucē. Rīcība ar toņiem, kas ir ierīkoti un neatbilst augstāk minētajiem nosacījumiem. Izvērtē pārcelšanas iespējas, pārceļami augstāk minētajiem nosacījumiem, vai arī atstājam esošajā vietā, tad līdz ko mums viņi sāks traucēt saimnieciskajai darbībai, bet mēs rakstīsim darbiniekiem vēstuli, lai jūs divu nedēļu laikā pārcelt. Medību toņu. Dzīvnieku barotavas. Pēc klasifikācijas iedalāmas divās grupās. Pirmā grupa dzīvnieku barotavu par pārvietošanu iespējami. Tas ir šādi sripenāmas mucas. Neliela izmēra pašu būvētas barotavas. Arī šitāds mucas, kā arī vienkārši izbērta barību uz zemes, atkal tā tikko barotava. Otra kategorija – stacionāra dzīvnieku barotava, kur pārvietošana nav iespējama vai ir iespējama veicot iegūtot lielu darbu, demontāžu. Tā ir barotava ar barības krātuvi vai arī bez. Tātad dzīvnieku barotava izveidas nosacījumi, jauna barotava ierīkošana veicama vidēja vecuma un priestaudzēs. Plānojam, lai neveicinātu dzīvnieku koncentrēšanos, šeit jāsaprot, ka labāk ierīkojam vairāk mazas barotavas nekā vienu lielu, tādējādi savēlkot visas apkārtnes zvērs uz to vietu. Tā zinām, dzīvniekiem ir starps un konkurence, kamēr viena ēdīs, ārējie ēdīs turpat tojā jaunaudzītē un gaidot postīs arī jaunaudzīti. Veicam ūdens tūmā. Dzīvnieku barotavas aizliegts ierīkot tuvāk par 100 metri no priežu egļa jaunaudzēm, kas nav sasnieguši 5 metru augstumu, kā arī tajās. Tuvāk par 100 metriem no apšu jaunaudzēm, kas nav sasnieguši 10 metru augstumu, kā arī tajās. Uz meža autoceļiem, uz apgriešanās laukumiem, nobrauktu galos, uz grāvi atvērtnēm, grāvi un uz stigām.
Tāpat aizliec ierīkot barotos konstrukciju, stiprinot pie augošu koku stumbriem un bojājotos. Uz ierīkotām stacionārām barotavām neatiecas pirmie divi nosacījumi. Respektīvi, ja mednieks ir iegūtis lielu darbu un uztaisīs kārtīgu barotavu, tad mēs ejam tuvāk esošajās jaunaudzēs ar repelentiem un aizsardzību, bet nevis liekam viņam pārcelt to barotavu. Pēc barotavas ierīkošanas jāinformē mums uzņēmums par atrašanās vietu un barotavas tipu. Tāpat arī mēs pārnozējam situāciju, kāds izskatās dabā. Šeit sarkano līnija ir medību tiesību nomnieks. Mēs pēc visiem iepriekš minētiem kritērijiem uztaisījām buferus. Pat vēl vairāk mēs pastiprinājām, mēs uzlikām visiem pilnīgi izsekumiem buferus 100 metri apkārt, kā arī divus gadus uz priekšu saplānotām kvēlcetēm buferu. Nu, sausiem tipos, kur ir daudz dabisko produktu, pamazliet situāciju, īpašu grūtību ierīkot jaunas barotavas nav. Teritorija pēc barotavu ierīkošanas ierobežojuma iznāca 49%. Vidējais pa Latviju iznāca no 42 līdz 48. To pašu arī slapēņu, āriem un kūdreņu tipos pamodelējām. Šeit, protams, dabiskā draukas mazāk, bet arī cirsmu intensitāte nav vairs tik liela. Un ar pamodelējot būtībā nerādās grūtības izveidot barotavas, un teritorija bez barotavu ierīkošanas ierobežojums ir 72%. Salas laizīto ierīkošanas nosacījumi aizliegts ierīkot uz augošiem kokiem, kas vairāk par 10 cm tūšu augstumā, izņemot gadījumus, kad koki ir iegādāti mediju infrastruktūras vajadzībām. Salas laizītos pie stacionārām barotavām līdz 10 metru rādījums un var trīkst atrasties uz papildu ierīkošanu. Te tas pats apstāsts, kas ir barotavām, ir dzīvnieks piesaistīs, ka mēs ejam apkārt ar repelentiem. Un tā salas laizīto īpaši ietekmi vairs papildus neredzīs. Atsevišķi no stacionārām barotavām tās aizliegts ierīkot tieši redzu jaunaudzēs, kas nav sasniegušas 5 metru augstumu, kā arī apšu jaunaudzēs, kas nav sasniegušas 10 metru augstumu, un tuvāk par 100 metri no tām. Rīcība jau ierīkotām barotavām. Visas esošās barotavas izvērtējumas vai atbilst medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumiem. Par atbilstošu nosacījumiem ierīkotām barotavām jāinformē Latvijas valsts meži. Dzīvnieku barotavas, kuras neatbilst nosacījumiem, izņemot stacionārās, ir jālikvidē vai jāpārcē. Dzīvnieku iebarošanas lauciņi. Atļauts ierīkot tikai pēc noslēgts papildu vienošanās par dzīvnieku iebarošanas lauciņu ierīkošanu. Šeit ieguvējus ir abas puses. Mēdnieks iegūst drošību, ka mēs to iebarošanas lauciņu neapmežosim. Mums atkal arī skaidri zinām vieta, kur tiks ierīkos iebarošanas lauciņš, un mēs neplānosim jaunu mežogu ierīkošanu. Tiltu laipu izveidus nosacījumi. Gāja tiltiņu vai laipu ierīkošana atļauta pēc medību tiesību lietotāju ieskatiem, izņemot gadījumos, kad viņi ir ierīkotas ar ceļu nomodem un mežaunas pāri krāju, tad, tā kā iepriekš minēja par torņiem, arī jānodrošina nopļaušana, tad, kad mēs esam veikuši tādī pat gadā līdz 1. decembrim, pirms un pēc laipiņas, kā arī zem laipiņas. Citiem mērķiem iznomātu zemju medību infrastruktūras aprobežojumi. Nereti gadās, kad mēs iznomājam arī citiem, kā piemēram, lauksaimniekiem zemi, ka tāpat laikā tur ir medību tiesību noma, tiek iznomāta medību tiesību nomniekiem zemi, tāpat priekš medībā. Tad, lai nerastos kaut kādas konflikta situācijas, arī šeit ir savi nosacījumi un lauksaimnieciskas ražošanas platībās. Medību torņi var tikt ierīkoti vietās, kur to uzstādīšanu netraucē un ierobežo zemes apstrādi. Vai arī vienojoties ar zemes nomnieku vietās, kur to izvietošanu sekmē ierīkoto stādījumu aizsardzību no postījumiem.
derīgu izraktiņu iegūst teritorijās, nedrīkst ierīkot troņus, kur to uzstādīšanu traucēt, ja pierobežo derīgo izraktiņu iegūt. Dzīvnieku paroto izveidu un izvietošanas zemes nolūdes teritorijās saskaņojumu ar zemes nolūdnieku. Nu, pat ir stāšas spēkā normatīvais aktus ministrs kabinetu noteikumu par mikroliegumu izveidošanu un aizsardzību. Tur ir divas normas, ietver ciešākas attiecas ar medniekiem. Reizlaik medījamo dzīvnieku piebarošanu no 1. Marta līdz 30. jūnijam. Mikroliegumos, kas izveidot meķņa, manā stārķi jūras ērģa, dzīvjērģa, klinčvērģa, līdzdošanas vietu aizsardzībai. Otrs nosacījums ir, ka aizliegt medību torņu ierīkošanu izmantošanu, kā arī medības no 1. Februāra līdz 31. Jūlijam mikroliegumos, kas izveidot malnā stārķa, jūras ērģa, dzīvjērģa, mazā ērģa un klinčvērģa līdzdošanas vietu aizsardzībai. Lielākā problēma tāda, ka medniekiem nav informācijas par tiem mikroliegumiem. Un esam nolēmuši turpmāk sniegt tādu informāciju, kāda mednieks saņems informāciju par mikroliegumiem un citām zemju nomām. Informācija tiks nosūtīta informatīvā vēstulē ar kartogrāfisko materiālu, ar mikroliegumu schēmu, ko izvietojam un tā robežām. Tas izskatīties orientējuši šādi, arī mediju tiesību nomiem. Robežas un starpinieja mikroliegumi, uz kuriem attiecas tie viņas kabinetas noteikti aprobežoja. Ar schēmu citiem mērķiem iznomātām teritorijām un to nomas mērķiem. Līdzīgi ar iepriekš arī nomas teritorija, starpinieja zemes nomas mērķis, šī gadījumā tā ir lauksaimniecība. Papildus izslēgta vienošanās ar cita veida nomniekiem un medniekiem, kur var atrunāt arī smalkāks nianses, kas kuram ir svarīgs. Papildus mēs sniegsim ar medniekiem informāciju par mikroliegumiem, kas ir pieejama internetu pārlūka, programma mājaslapā, lozolas daba, logus.lv. Tālāk pārēsim pie pašas administrēšanas. No medību infrastruktūras ierīkošanas administrēšanas viedokļa mēs redzam, ka tas iedalās trijos blokos. Pirmais bloks ir medību torņi, šaušanas stigas, sāls, lezītos, laikus tilti. Otrais bloks ir dzīvnieku barotavs. Trešais bloks ir dzīvnieku iebrošanas lauci. Sāksim par blokiem. Medību torņi, laikus tilti, šaušanas stidziņas, sāls, lezītos. Ar MRS jāsprot mežsaimniecība un MTL ir medību tiesību lietotājs, tātad ir jau esoši ierīkoti torņi, kurus medību tiesību lietotājs izvērtē, vai viņi atbilst nosacījumiem vai nē. Ja atbilst, tātad nav nekāda problēma, viņi paliek esošajā vietā. Ja neatbilst torņus, tad izvērtējot pārcelšanas iespējas, vai viņi pārceļ, viņš atbilst nosacījumiem turpmāk, vai arī viņš ir kārtīgi būve, nav. Nav iespējams viņu pārcelt, tad nepārceļ, bet viņš stāv tajā vietā līdz tam brīdim, kamēr viņš sāk traucēt mūsu saimnieciskajai darbībai. Tad mēs sūtam norādījumus, lai medību tiesību lietotājs pārcelt to torni vai arī demontētu. Nākušais bloks ir barotavas. Šeit ir arī medību tiesību lietotājs, meža iecirkņu vadītājs un mežsaimniecība. Tātad ir, ja, protams, ir jau ierīkots esošas barotavas. Medīgi tiesību lietotājs izvērtē, ja neatbilst, tad likvidē esošo barotavu, ja barotavu atbilst, tad informācija par barotavu sniedz uz mežsaimniecību, piemēram, par pārkāpēt savu pie medīgi tiesību nomas līgumu pievienoto karti, ieliekot ar krustiņu, kuriem tās barotavas ir, un norādot barotavas tipu. Protams, ir dažādi cilvēkiem pieeja, ir iespējams, ka laukos nav kopējums pieejams, tad mēs būsim priecīgi arī atsūtīs vienkārši kvartāla līmenī un ar parotavas tipu informāciju. Mežsaimniecība tālāk nodos informāciju izvērtēšanai meža iecirkņu vadītājiem un meža iecirkņu vadītājs izvērtē, vai neatbilst nosacījumiem. Ja viņi atbildīs,
tad mēs uztaram savu databāzi, ja neatbilst, tad mežsaimniecība nosūta medniekam norādījumus, kāpēc viņa neatbilst, un ka vēlams viņa arī atrast jaunu vietu. Iebrūšanas lauciņi. Šeit tāpat ir medniektiesība lietotājs augšā, mežiecība vadītājs un mežsaimniecība. Tātad pirmais nāk pieprasījums par piebrūšanas lauciņu saskaņošanai uz jau ierīkotiem piebrūšanas lauciņiem vai arī jaunu ierīkošanai. Mežsaimniecība nodos iesaimņu vadītājiem izvērtēt, vai pieļauj lauciņu izveidu jā vai nē. Ja jā, tad slēdz papildu vienošanas pie medību tiesību nomas līguma par konkrētu objektu, par konkrēto piebrūšanas lauciņu, un mēs uzturam datu bāzi, lai mēs nevarētu kļūdīties un nejauši apmežot par piebrūšanas lauciņu. Ja nē, tad tie paziņās medību tiesību lietotājiem, kāpēc tu nedrīkst, lai tur ir bioloģiski augstvērtīgā pļauta, kur nedrīkst apstrādāt zemi vai citi iemesli, bet par tiem tiks informēts medību tiesību lietotājs. Rezumējot visu trīs blokus un vienkāršāk saprast būt tās atšķirības, tad medību torņi, laikus tilts, sāls laizītavs un dzīvnieku barotavs, kopējas tas, ka viņi tiks pielīgt pie medību tiesību nomas līguma kā medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumi, Viņa savstarpēja atšķība ir tā, ka par dzīvnieku barotavām vienkārši pēc ierīkošanas ir jāpaziņo Latvijas valsts mežiem informāciju par viņu. Piebarošas lauciņi atsevišķa vienošanā par konkrētu objektu, par konkrēto piebarošanas lauciņu. Iegūmi gan medniekam, gan arī mums kā uzņēmumam. Skaidri noteikumi vienot kritēriju visiem, kas izliet dažādu interpretāciju medību tiesību nomas līguma administrēšanā. Medniekiem iegūmis ir samazināt pozitīvu riski, attiecīgi nebūs prasības par zaudējumu atlīdzināšanu. Mums iegūmis mazināt mežoļušu pozitīvu, bet tu mēs kvalitatīvāks, augstvērtīgāks mežoļus audzēm. Ja darbosies atbilstoši noteikumiem, tad prognozējuma attieksme no mūsu uzņēmuma puses nebūs norādījuma vēstules, nebūs jākreņķējas pašiem, ka ir tikko ierīkojis varotavu vai torni un atkal ir jāpārceļ. Tāpat arī medniekam iegūmis ir netiks apmežot piebarošanas lauciņu, kas ir saskaņot, par kuriem ir parakstīta vienošanās. Nākotnes perioda plānošana, lai nebūtu vēl ieguldīta darbs un materiāli. Kaut vai ņemot tās pašas varotavas, ja pareizi saplāno, piemēram, priežu priestaudzēvēm, tad viņa nebūs jāpārceļ no turpmākos 30-40 gadus un nebūs vairāk problēmu. Tāpat arī medniekam ir iegums, ka Latvijas valsts mēģis audzēs medību infrastruktūru, kas ir ierīkots atbilstoši nosacījumiem. Arī mums iegums, ka medību infrastruktūras objekti netraucēs meža apsaimniekošanas, ugunsdzēsības, meža infrastruktūras uzturēšanas un būvniecības darbus. Turpmākā rīcība. Komunikācija ar medniekiem sanāksmes reģionos. Plānots ir izdarīt februāra mēnesī. Tad vienošanās pie medību tiesību nomas līguma, kas ir tuvāko mēnešu laika jautājums. Medību tiesību nomnieka informēšana par mikroliegumiem un cita veida zemju nomniekiem. Tas arī notiks visdrīzāk vasaras vai rudens periodā, jo mēs nekādu kvalitatīvu kartogrāfisko materiālu nepaspēsim sagatavot, un tas periods, ko attiec jaunie pieņemtie ministrija noteikumi, būs jau pagājis, tad tas vairāk vasaras periods vai rudens. Tāpat arī uzsitā materiāla izveide par medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumiem. Šeit mēs esam vienojušies arī ar mednieku pārstāvušām organizācijām, ka viņi sniegs atbalstu arī mums ar materiāliem, gan arī ar padomiem, kā labāk vai kā
kā mednieks varētu uztvert labāko uzskatāmo materiālu. Tas no manas puses arī būtu viss. Paldies par uzmanību. Un sākšu ar to otro jautājumu. Mēs datubāzi gribam uzturēt tikai pa barotavām. Nu, saprotot, patiešām pa medību torņiem datubāzi uzturēt ir nu, nereāli. Un mums tā informācija nav vajadzīga, bet tas lielākais risks, ko mēs redzam, un tas apjoms nav tik liels, un šobrīd mūsu darbinieki ir aprīkoti ar GPS uztvērējiem, tad par barotavām, kas atbilstiem nosacījiem, pa tiem mēs gribam uzturēt datubāzi, un tāda praksa jau mums ir, kad mēs savā medību saimniecībā, kas ir rekreācijas medības, tādu datubāzi uzturam. Bet pa torņiem, nē, torņus noteikti mēs negribam salikt uz savām kartēm un zinot patiešām kāds resurs būs jāiegūt, lai izsekot līdz, kurš torņus ir pa galam un kurš torņus ir no jauna uzbūvēts. Par pirmo jautājumu, to mēs arī esam sapratuši, ka ir šī komunikācija medniekiem tā būs, tā ir liela nozīme, lai to skaidrotu. Lai mēģinātu varbūt skaidrot un rādīt tos iegūmus gan no vienas puses, gan no otras. Bet saprotot, ka ar pavasari, kad mēs būsim izgājuši caur tam skaidrojušiem darbam, kad mēs būsim vienojušies par šiem nosacījumiem, kad mežā viņi tūlīt tiks ieviesti, nu, tā nebūs. Tam būs vajadzīgs laiks, un to mēs esam arī ar mednieku pārstāvjušām organizācijām vienojušies, ka arī viņi no savas puses mēģinās maksimāli to atbalstīt, un tāpēc mēs redzējām, ka ir būtiski arī viens ir šis, ko Guntis runāja, ko šobrīd mēs esam, teiksim, tā Word dokumentā esam sagatavojušos nosacījums, bet otrs ir, ka ir jābūt, nu, teiksim, tādam izglītojošam, caur bildēm, viegli uztveram materiālam, un tam ir vajadzīgs laiks, lai ievāktu materiālu, lai viņu saliktu, lai nomaketētu, lai viņš viegli būtu uztverams. Nu, to mēs redzam, ka nu, mēs šobrīd esam savos darbos ieplānojuši, ka tas varētu būt, teiksim, tas šī gada pēdējais ceturtnes, kad šim pieķerties klāt. Mēs to, tās iestrādes mums ir, un līdz šim, teiksim, ja medību tiesību lietotājam, pirmām kārtām, ja mums konkrētais medību infrastruktūras objekts, teiksim, traucē meža apsniegšanas darbu organizācijai vai kaut kādā veidā viņš bojā jaunaudzi vai meža infrastruktūras kāda objekta, pirmais mēs sūtīsim vēstuli. Pēc būtības mēs pielietosim to principu, kas jau ir iestrādāts un kur mēs strādājam administrējot līgumus par bebru postījumiem. Tad pirmais mums ir informatīva vēstule, kad konkrēti tas ir jāpārceļ. Ja tas netiek izdarīts, tad ir otra vēstule un pēc tam ir saistība raksts, kur jau puses novienojas. Nu, ja tad mēs nevaram nu, sadarboties, nu, tad galējais rezultāts ir līguma laušana. Bet, nu, tādi gadījumi mums uzņēmā ir ļoti maz, ka mēs līdz tam esam nonākuši. Bet pēc būtības tas mehānisms būtu līdzīgs, kā mēs esam iestrādājuši, sadarbojoties ar medniekiem un dodot, teiksim, uzdevumu likvidēt vai apsaimnieko kādu bebrā. Varbūt nedaudz atgriežoties pie Lindas, šī te pirmā jautājuma par komunikāciju, es tiešām šeit arī saskatu nu, lielu izaicinājumu un iespējas mednieku organizācijām pierādīt, ka viņas tiešām kaut ko pārstāv reāli dzīvē, ar saviem biedriem darbojas, nevis tikai pārstāv kaut ko uz papīra un formāli, bet jā, tas ir liels skaidrojošs darbs, kur nenoliedzami. Ja mēs esam šādu te memorandu parakstījuši, arī no mednieku organizācijas puses, mēs esam apņēmušies nākt Latvijas valsts mežiem palīgā. Tā kā tas nebūs tikai viņu uzdevums iet un skaidrot, bet tas ir arī mūsu mērķis, visu šai te galda pusē sēdošo, ka, kā tur memorandā ir teikts, ka veicināt šo te nosacījumu pielīkšanu pie medību tiesību nomas līgumiem. Tā kā neviens no mums nav atbrīvots no šī te darba, mēs šādas te saistības esam uzņēmušies. Mums mednieku organizācijām varbūt šoreiz jāiet palīgā vairāk ar medniekiem. Protams, izprast to memorandu un izprast to spēles noteikumus un tā tālāk. Un ja tiešām medniekiem rodās kādas problēmas komunikācijā, kādas problēmas saprast kaut ko, kādam tiek darīts pāri, tad es domāju, ka mums pirmkārt ir jāpalīdz medniekam, bet, protams, neaizmirst to, ka mēs šo memorandu esam parakstījušies un tās saistības arī uzņēmušies to darīt. Tad Mārtiņ, varbūt pāris vārdos pastāstīt, kāpēc tas viss tapa un ko tas valsts mežiem
dos nākotnē un arī medniekiem. Mm-hmm. Jā, nu ikdienā mūsu uzdevums ir izauzēt augstvērtīgas, kvalitīvas, ražīgas un veselīgas mežaudzes. Un ikdienā mūsu darbinieki ejot mežā saskaramies, kad šis mežaudzes tiek postīts. Un, protams, viens no cēloņiem ir tas, kad ir šis, kāds ir dzīvnieku blīvums ar šo teritoriju. Bet, ko mēs redzam, kas noteikti tos postījumus veicina, tas ir, kādā veidā mēs izvietojam medību infrastruktūru. Un, nākot kopā ar mednieku pārstāvšiem organizācijām, pirmais, ko mēs sapratām, lai pirmais solis, ko varētu spērt, lai mazinātu šos postījumus, ir vienoties par skaidriem nosacījumiem, kas ir vienoti un izprotami Latvijas valsts mežiem un vienoti un izprotami medniekiem, kuru medību infrastruktūras objekts var atrasties. Un savukārt, ja mednieki šos nosacījumus ievērot, tad savukārt mēs no savas puses, organizējot mežu apsaimniekušanas darbus, apņemamies šo infrastruktūru saudzēt. Sanāk tā, ka šobrīd mēs esam vienojušies pēc tam nosacījumu, atliek tikai, tā teikt, viņus ieviest un informēt medniekus un maksimāli viņus izglītot par to, ko tad tas dos un kas ir jāievēro. Jā, nu tas nosacījumi ir izstrādāti un gribu teikt, ka tie nu, laiks, kas tikam veltīts, tas ir mēram gads, kad mēs no pirmā varianta esam nonākuši līdz šodienai, jo katrā ziņā tie iesaistītās puses bija pietiekoši daudz un tas galvenais uzdevums bija tos nosacījumus izveidot tādus, lai patiešām viņi būtu pielietojami praksē. Jo var daudz ko uzrakstīt uz papīra, bet dabā tas nav realizējams. Tā kā ziņā, man liekas, ka šie nosacījumi ir tādi, kas ir viegli uztverami un arī pielietojami praksē. Bet viennozīmīgi, ka nākušais solis ir stāstīt, komunicēt ar medniekiem, lai to vienot izprast. Un mēs redzam, ka tas nav vienas, divas mēnešu jautājums, tas ir gada jautājums. Un tas mums šogad... Mēs plānojam tam veltīt resursus, lai skaidrotu, lai strādātu pie izglītojušu materiālu, kas palīdzētu skaidrot un medniekiem izprast šos nosacījumus. Tas atzīm redzot, būs tāda mūsu nākotnes kopīgais darbs, vai ne? Komunicēt un izglītot. Viennozīmīgi, vienu pašu mēs to nevaram izdarīt.